Labdien visiem Rīga TV 24 skatītājiem. Kā ierasts piekdienā jūs televīzijas ekrānos 4. Josla raidījums, kur tad mēs arī kā ierasts runāsim, protams, par satiksmi. Un ne tikai par velosipēdistiem, par kājām gājējiem, bet, protams, arī par to, kā, cik ātri un kāpēc pārvietojas, protams, arī automašīnas, kas nenoliedzami ir viens no galvenajiem satiksmes dalībniekiem vismaz Rīgas pilsētā. Tad, nu jāsaka, mēs šobrīd esam tādā īpašā vietā, kur ir, nu, ātrāk brauc mašīnas vietā, kur mašīnām it kā ātrums būtu jāsamazina. Stāstu iestur, kur mēs esam. Mēs šodien esam dzīvojamā zonā. Rīgā ir ļoti daudz apkaimes, kuri ir privāti mājas. Tie ir Šampēteris, Pleskodāle, Bieriņi, Meža parks un daudz kur citur privāti māju rajoni. Un līdzīgs status, jeb dzīvojamā zona, ko rāda šī zilā ceļazīme, ir arī daudz stāv māju pagalmos. Tā kā es pat varētu teikt, ka kādi 80-70% Rīgas iedzīvotāji dzīvo teritorijās, kur noteikumi, ceļu satiksmes noteikumi nosaka, ka šeit ir jābrauc, jāuzvedās tā kā dzīvojamā zonā. Tāpēc mēs šodien esam uzaicinājuši ciemos cilvēku, kurš tiešām ļoti labi saprot no ceļiem. Aigars Šarpņickis, un viņš mums labāk izstāstīs, kas ir dzīvojamā zona, kā šeit jāuzvedās, kas ir jādara. Sveiks, Aigar! Sveiki! Tur pastāsti par to dzīvojamo zonu. Tā zīme noteikti arī kaut ko nozīmē. Kaut ko par ātrumu, kaut ko, kam ir jāpievērš uzmanība, bet vai tas arī izdodas? Tieši tā. Šī zīme akcentē divas lietas. Pirmā ir tāda, ka zīmes zonā būtu jāpārvietojas ar ātrumu 20 km/h. Un otra lieta ir tāda, ka mazaizsargātiem satiksmes dalībniekiem, respektīvi velosipēdistiem un gājējiem, zīmes zonā ir priekšroka. Tas, ko mēs redzam šodien, ir situācija tāda, ka zīmes būtība atsevišķās vietās tiek diskreditēta. Respektīvi, ir kaut kādi apstākļi, kā rezultātā transporta līdzekļu vadītāji neievēro šīs zīmes noteiktās prasības. Jā, un šodien tad to arī noteikti pārbaudīsim. Ņemsim talkā fotoradaru, veco labo papīru un pildspalvu, visu pierakstīsim un beigās tad kalkulēsim, kā tad īsti mainās tas braukšanas ātrums. Tad, ja iela ir brīvi pieejama un caurbraucama, un tad, ja mēs eksperimenta kārtā sašaurinām arī šo te braucamo daļu. Tā kā tas viss šajā raidījumā. Mums brauc autobuss un... 31 km stundā. Palielina! Abrīnojā. Nē, tomēr laikam apstāsies pieturiet. Nu, jāsaka, kad autobus pārvietojās, tiks tā ievērojot tolerances robežu pilnībā, nepārkāpjot ātrumu. Labi, šī 30 km/h, bet šo toleranci ievērojot maksimāli. Šeit mums ir 53. Jā. Arī. Nu, brauc tuvāk. 48. Nu, būtiski lielā. 35 Jā. Bija pats minimums, principā. Jā. 42. Nu, nobijās no mums īstīsimā. 43. 42 km. Transporta līdzekļu vadītājs nav vispār ievērojis, kur atrodās. 50. Ļoti labi. 22 km/h. 25. Jā, no secinājums tāds, ka autobus noteikumus ievēro skrupulos. Ļoti labi. Prieks par autobusiem. 46. Un būtiski pārsniedzām ātrumu 35. Ja. Vēl secinājums ir tāds, ka tiklīdz autovadītājs redz, kad viņš uz salīdzinoši šauras ielas nav vienīgais satiksmes dalībnieks, līdz ar to viņš ir spiests fiziski piebremzēt. Tā kā šajā gadījumā, kad jāizmainās ar pretim braucošu autobusu, ātrums gandrīz vai samazinās līdz nulē. Mēģinam vēl. 39. 39 arī nebūs labi. Apsardzes kompanija 28. Jāsaka, ka mēs šeit tukšā ielas malā, četri cilvēki stāvoši, es domāju, mēs piesaistam pietiekuši daudz uzmanības. Tas arī. Tad domā, ka tā, ja mēs šeit nebūtu, tad ātrums varētu būt arī krietni lielāks? Es domāju, ja mēs dienas otrā pusē pamērīt, noslēpjoties aiz kādu stabu vai koku, es domāju, ātrums būtu būtiski lielāk. Pēc darba arī viss mājās steidzis, vai ne? Jā, un ir sevišķi situācijā, kad, kā jau es minēju, kad ja vadītājs jūt, kad ir vienīgais uz ielas, tad ātrumi būtiski lielāki. Un līdz ar to
tā vide būtu jārada tāda, lai vadītājs fiziski nevarētu pabraukt ātrāk. Līdz ar to būtu spiests ievērot ātru. Tā apkārtējā vide jau ir tā, kas autovadītāju vada par šo ielu. Līdz ar to šis vadītāji brauc atbilstoši tiem apstākļiem, kādi ir radīti. Kā jau jūs minējāt, kad es šeit apkārtējā vide vēl ir tāda, kas asociējas ar dzīvojamo zonu, tad ir pietiekoši daudz tādas vietas, kur tā nav. Kur apkārtējā vide ne ar ko neatšķirās no tipiskiem satiksmes apstākļiem. Sanāca taksīt noķert? Jā, 50 km stundā. Ui, tur sodiņš būtu diezgan liels. Jā, tas nav fakts. Atkal autobus? Kārtas autobus. 23. Ļoti solīdi. Man ir tā, ka rēķinos starp 12 mašīnām vidējo ātrumu 44 km stundā. Ņemot vērā to, ka autobus brauc abos virzienos viens un tas pats tiek galpums, tad, ja viņš arī piebremzēja, viņš jau redzēja, ka mēs mērām braucam apkaļ. Bet nu vienalga, 44 km stundā vidējais ātrums, tur, kur vajadzētu būt 20 km stundā. Un tagad mans priekšlikums ir sašaurinam brauktuvi un paskatāmies, kā tad uzvedās. Mēģinām sašaurināt brauktu un skatāmies, vai tiešām vidējais ātrums mainīsies vai paliks tāds pats vidē 44 km stundā. Tā vēsture, ko mēs nesam šobrīd uz brauktuves. Izdzīšu, izvilkšu ar atkritumu urnu, jeb miskasti, nolikšu uz brauktuves, jo principā tajās dienās, kad savāc šeit atkritumus, tad vienmēr čāpi. Arī stāv uz brauktuves. Tāpēc, ka citur nav ko nolikt, tā kā uz nomalas vairāk, ja. Bet es viņu atstāšu nedaudz uz brauktuves, jo principā atkritumu vedēji atstāja viņus. Viņus citreiz pat atstāja šitik daudz vidū. Iemet un vēl kaut kā. Un es par to neuztraucos, jo tas ir veids, kā viņi sašaurina brauktu un samazina ātrumu mašīnām. Tas nozīmē to, ka viņi zināmā mērā palīdz organizēt satiksmi nedaudz mierīgāku, patīkamāku, lēnāku. Un satiksmes ierobežošanas veidība, ātrumu ierobežošanas pamatā ir ātrumvaļņi, pie kā mēs esam pieraduši, tie ir rotācijas apļi. Vai tie kaut kādi sašaurinājumi brauktuves. Vēl ir velo infrastruktūras klātbūtne. Ja šeit būtu velo josla, ja atsevišķi velospēja ceļš, te visu reiz brauc uzmanīgi, man tie trakie riteņbraucēji. Un tie ir veidi, kā nomierināt satiksmi. Ja? Un šķēršļi ir viens no tiem, tāpēc mēs izliksim ārā dažādus šķēršļus, lai to brauktuvi sašaurina tik tā, lai autobusu var izbraukt. Bet mašīnas ir divas brauciņiem jāapmainās. Un te ir ātrums, kur 20 km stundā nevar izraisīt nekādu avāriju pie 20 km stundā. Ja? Un tāpēc tas nav tāds. Teiksim, tā pārkāpums, ka teik ārprāts, ko viņi dara, un tagad uz šosejas varbūt vēl iznesīs ārā kaudzēt ieģeļiem, ja? Jāsaprot to, ka te tomēr mašīnām jābrauc uz 20, ja? Un nevar nepamanīt kaut ko tādu šķēršli. Nu, pastīsimies, kā būs. Jāsaka, tas neko nemaina. Šoka moments ir vadītāja nepārsteidz, ātrums tiek samazināts, Pēdējā brīdī, maz, ne? Jā, pēdējā brīdī maksimāli maz, bet tas nozīmē, ka šādi risinājumi tomēr strādā. 38, 33. Un jau izbraucot caur šķēršļiem, dzirdam, ka ātrums jau atkal tiek palielināts. Tieši tā. Līdzīgi kā iepriekš. Šoferīšiem patīk, vai ne, mūsu izpriec? Es pilnībā viņu saprotu, jo kaut ko tādu gan jau, kad neiznāk redzēt katru dienu. 33. Lai kā arī nebūtu, atkarībā pēc vadītāja rakstura īpašībām, vai ātrums tiek samazināts saulaicīgi vai netik saulaicīgi, bet tas tiek darīts. Tas tiek darīts, jo vadītājs saprot, ka šī telpa braukšanai vairs nav tik daudz, kā tajās vietās, kur šo šķēršļi nav. Bet tāpat skatāmies, ka ātrums saglabājas vidēji ap tiem pašiem 40 un vairāk kilometriem stundā. Ja mēs mērītu šo konkrēto vietu, es domāju, ka tā tendence ir pozitīva, kad ātrums ir mazāks, salīdzinot ar tām vietām, kur, kā mēs redzam citur, kur nekā nav uzstādīts. Tad šeit ap 30
3:35, vai ne? Tieši tā. Nu, lūk, šīs ielas galā atrod zīme, kas ne tikai apzīmē to, ka sākas dzīvojamās zonas sākums, bet arī dzīvojamai zonai ir savs gals, kas tiek apzīmēts ar tādu pārsvitrotu sarkanu strīpu. Saka, Aigar, vai arī šāda zīme tomēr nozīmē kaut ko, kas ir jāievēro satiksmes dalībniekiem? Protams, šāda zīme ir ļoti nozīmīga, jo tā savā veidā liecina par satiksmes apstākļu būtisku maiņu. Tas ir viens, kad dzīvojamās zonas apstākļi, kas raksturīgi dzīvojamajai zonai, ir beigušies. Un otrs ir tas, kad zīme sevi ietver arī ceļa zīmes dodiet ceļu principu. Kad tev tuvojoties pie šīs zīmes, ir jādod ceļu, kuru tu šķērso satiksmes dalībniekiem. Un vēl jau jāuzmanās no tā, ka, ja dzīvojamā zonā šeit, kā tā zīme pati ļoti skaidrs uzzīmēts, bērni spēlē bumbu, rotaļājās, tad bērnam aizskriet šeitai zīmes 3-4 metrus, tas ir pilnīgi pašsaprotami, un viņi uzreiz var atrasties uz lielas maģistrāles un ielas. Un tas atkal stāsta ne tikai par ceļa zīmes funkciju, jo tu nevar prasīt 3-4, 5, 6, 7, 8 gadīgam bērnam ceļa satiksmes noteikumus perfekti zināt. Tas ir stāsts par apstākļiem. Vai tiešām ir loģiski dzīvojamai zonai laist cauri maģistrāles ielas vai ielas, kurās ir ātrums 50 km/h, vai tomēr ir jāveido apstākļi un vide, lai bērniem būtu kaut kur tālāk rotaļlaukumi šeit dzīvojamā zonā, lai viņi tur koncentrētos drošākā vietā nekā šeit dzīvojamās zonas nomalēs. Ja? Tā kā tas ir stāsts par telpu, par pilsētu vidi, par apstākļiem, ar kuru ar zīmi nevar nekādā veidā nodefinēt un noregulēt. Un tāpēc jābūt prātīgiem uzmanīgiem. Un tad jāņem tas, protams, vērā. Tad šodien arī pievēršamies, kā jau redzējāt, tad arī videi, vides iekārtojumam un tā. Cik tad ļoti tas viss maina to cilvēku braukšanas ātrumu un paradumus? Ir jātiek šodien uz Radisonu, tur otru pusi esplanādē, bet es skatos, te parādījusies jauna zīme, jo te ir visu laiku būvdarba. Un es nebiju pamanījusi, es īpaši bieži nebraucu. Tad cenāk, mums tagad būs jābrauc pa labi. Apeceļš ir uztaisīts, ka jābrauc pa labi, pa šauru ietvi, bet, ja tu pastīsies, vairums brauc pa kreisi, un es izvēlos labāk braukt pa kreisi. Ja tu brauksi pa kreisi, bet nu, es tomēr gribu braukt pa godīgo, es tad izvēlēšos ceļu pa labi. Nu, es domāju, beigās varam salīdzināt, kāds attālums būs tev, kāds man. Kurš ātrāk, kurš vēlāk un kādi tev būs piedzīvojumi. Tātad šodien atjumā 4. josla noskaidrosim to, kādi varbūt pārbaudījumi jums veicot ceļu pa izveidoto apvaceļu un kāds tad būs ātrākais un galu galā drošākais pārvietošanās veids un vieta gan jums, gan arī pārējiem satiksmes dalībniekiem. Kā sanācis, kā ne, tad nav jau pirmā reize, kad es mēģinu izbraukt šo šauro ieliņu, kas tagad ir pārveidota par velobraucēju, tādu kā apvedceļu. Jāsaka, mazliet jāizmet līkums, bet līkums jau nebūtu tā lielākā problēma, kad problēma ir tieši šis te segums, kurš ir nesakārtots, ir daudz smiltis, daudz visādas spraugas un ļoti liela šaurība. Jo sanāk, ka man šeit ceļš ir jādara ar citiem velosipēdistiem, protams, ar gājējiem un vēl ar citiem sabiedrības locekļiem, kas reizēm ir arī invalīdi, kur pārvietojas nerad arī invalīdi ratņos. Tādēļ šobrīd mans draugs arī pievienojies, Jurģis. Sveiks, Jurģi! Sveiki! Tad stāsts, no kurienes tu esi un kādēļ mēs tieši tevi esam paaicinājuši šodien, lai mēs tā tiktu skaidrībā par to, cik tad īsti pieejama ir šī vide arī cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Jā, es pārstāvu invalīdu draugu apvienību Apeirons, man vārds ir Jurģis, es esmu vides pieejamības eksperts, viens no diviem Apeironā. Un jā, šodien mēs atnācām apskatīties, kā remontdarbu laikā tiek risināti šie jautājumi, jo arī remontdarbu laikā cilvēkiem ir jātiek uz darbu, uz skolu un tā tālāk. Tagad tā skatoties, visi šie te uzbraukšanas vietiņas un nu, uzbraukumi, nobraukumi, tur ir vēl dažādas līstītas pielgas. Šeit patās mēs arī stāvam kaut kādā mistiskā bedrē, kur ir akmeņi, dažādi dzelzs izdalījumi un galu galā, protams, arī šī te ietva, kur ir ārkārtīgi daudz un lielas spraugas un tāpat ir ne pata gludākā virsma. Kā ir ar cilvēkiem ar kustību traucējumiem, vai ir svarīgi tas, kāds ir šis segums un tas, cik plata ir šī teritorija, ņemot vairāk, tā ir jādala vēl ar citiem? Jā, protams, ir svarīgi un arī tas seguma gludums, jo riteņkrēsls ir diezgan tāds tā kā trausls instruments viņiem.
ir specifika tāda, ka viņam ir smalki ritentiņi, gan priekšējie, gan aizmugurējie arī ir ļoti šauri. Un viņi burtiski pie 2 cm kaut kādiem asiem šķēršļiem viņi aizķerās tā, ka cilvēks, ja viņš nepamana šo šķērsli, neapbrauc apkārt vai lēnāk nepārbrauc tanī vietā, viņš principā izkrīt no ratiem. Kritiens ir uz priekšu, un uz priekšu kritiens ir bīstams ar to, ka lielā skaitā gadījumu tiek vai nu izmežģīta vai pat salausta kāja. Arī tās uzbrauktojas, principā, ko mēs redzam šeit, viņa vispār nav lietojama. Cilvēks viņu pat ar palīdzību, viņš nonāks līdz šai vietai un vēlētos, lai kāds viņam palīdz, principā, pat ar palīdzību viņš nav pārvarams. Saka, kuras tad ir tās būtiskākās lietas tieši šajā ceļa posmā, kas varētu būt visbīstamāk? Viss kopums rada tādu kara laika iespaidu. Un tas, ka pirmkārt starp plākstēm lielas spraugas, sāksim ar plākstēm, un tie ritentiņš iestrēkst un viss. Un arī šī uzbrauktuve viens, ka viņa ir par stāvu, bet viņai vēl ir uzsistas līstītes. Laikam, lai ziemā neslīdētu vai kā, bet, principā, viņas rada to, ka pat ar palīdzību nevar. Un arī šī te bedra, arī, un šīs te plāksnes ir dažādos slīpumos un nelīdzenes. Un, ļoti. Es visticamāk cilvēks izvēlētos, redzot šo visu, izvēlēsies braukt pa ielu. Jo tas viņam būs daudz drošāk braukt pa ielu ar ritenkrēslā kopā ar mašīnām, nekā pārvarēt šo šķēršļus. Protams, visiem ir jāsadzīvo, bet arī pilsētas vides veidotājiem, remontdarbu veicējiem arī ir jāpadomā par to, ka to vidi izveidot tādu, nevis lai tie cilvēki strīdās savā starpā, bet lai tanī vidē varētu sadzīvot. Un arī tie platumi, kā redzam šeit, teiksim, ritenkrēslu lietotājs un velosipēdists nevar principā samainīties. Un arī, ja cilvēkiem kaut kādi ar redzes problēmas, viņš varbūt neredz, ka tas velosipēdists tuvojas, un tas velosipēdists varbūt arī teiksim, nevar pateikt, ka šis cilvēks īsti labi neredz. Un arī nav kur tam cilvēkam tā droši pārvietoties. Vienīgi lekt krūmos. Jā, tieši tā, pēdējā brīdī ielikt krūmos. Jā. Kas mums šeit nav pareizi? Saprotu, ka ir arī kaut kādi standarti šīm visām uzbrauktuvēm. Protams, vides pieejamība pārsvarā ir nomērāmas lietas. Tur nav nekā, ir lietas, kas ir subjektīvas, bet šī gadījumā ļoti objektīva lieta ir slīpums. Un kā mēs redzam, te ir 12%. Un ja normatīvs līdz jūnijam teica, ka vajag būt 8%, kas jau neatbilst iepriekšējiem normatīviem, tad jūnijā tika mainīti normatīvi un principā šobrīd ir jābūt 5%. Bet mēs redzam, ka saknē jau tas tikai veidots neatbilstoši normatīviem, bet arī viss pārējie šīs te līstes, kuras ir ar asām kantēm un šī te bedre, principā viņš nav lietojams. Neviens cilvēks ritenkrēslā viņu nevar pārvarēt. Principā lielāko daļu remontdarbu tā arī notiek un nesen tikai rekonstruētā darba inspekcijas ēka, kurā mūsu birojs atrodas tieši. Mēs esam tā kā pagrabā un. Un diezgan bieži nācās strādniekiem teikt, lai atbīda šo sētu prom, jo cilvēki vienkārši netika, mani kolēģi netika uz darbu. Un ja vienu dienu pabīda, nākamā dienā atkal kaut kādi materiāli tiek vesti vēl kaut kas, un burtiski ik pēc pāris dienām viņiem bija jāatgādina tas, lai atstāja šo brīvo vietu. Un kur tiek veidot arī šie jumtiņi, turpat reizēm gājējiem ir bīstami iet, jo grīda reizēm ielūst, tur ir, viņa ir nelīdzena, tā kā novirzīt cilvēkus uz brauktuvi, tas nebūtu, es domāju, īstais risinājums šādā situācijā. Bet arī tā tunelīša izveida diez vai ir pati ērtākā? Tiem tuneliem būtu jābūt kvalitatīviem. Tunels kā tāds nevar teikt, ka viņš būtu slikts, bet ja viņš ir kvalitatīvs, ja viņam uzbrauktuvi ir atbilstoši normatīvs līpumam, ja viņam platums ir pietiekošs, ja viņam segums ir normāls, un tad, protams,
viss ir atrisināms, vienkārši tā vēlmas nav. Būtu tā vēlma, tad arī būtu risinājums. Katrā ziņā tad varam secināt vien to, ka daudz vietu Rīgā, kur norisinās remonta darbi, kas šobrīd ir ļoti aktuāli, jāsaka, jādomā visu laiku par to, kā būtu ērtāk pārvietoties visiem satiksmes dalībniekiem un tomēr nedusmoties visiem un darīt to, lai tas būtu ērti ik vienam un, protams, arī droši. Tikko izbraucām abas divas maršrutas, mans maršruts nesanāca tik draudzīgs, kā varbūt viesturam. Tas varētu būt šauras vietiņas, kas jādala, protams, arī ar citiem satiksmes dalībniekiem. Visi grubuļi un bedras un lielās spraugas, uzbrauktuves, nobrauktuves. Beigās nācās braukt vēl cauri arī sabiedriskā transporta pieturā. Jāsaka, paldies Dievam, šajā reizē nepieturēja kāds pārpildīts transports. Un pēc tam vēl arī pie Mākslas akadēmijas, protams, jādala ceļš ar cilvēkiem, kur tad pārvietojas ar kājām. Un arī, protams, arī šie gājēji ir mazi bērni, kuri mēdz būt diezgan izklaidīgi, un tad, kā sanāca, kā ne, tad arī man teju vai knapi izvairījos no sadursmes ar mazo, bet viss, protams, ir kārtībā. Kā tev sanāca šis te īsākais, manuprāt, arī ceļa posms, jo man tur sanāca bišķiņ apkārt arī apbraukt, un vai var tā noignorēt visas zīmes, ņemot vērā, ka man kā ritembraucējiem it kā ir saustas apvedceļš, bet tu paņi nebrauc? Tas ir ieteicamais apliecējuši, ka nenomaldoties var atkal nonākt atpakaļ uz trases, bet cilvēkiem, kam vajag varbūt citā virzienā, viņi drīkst arī izvēlēties citu ceļu. Ja šeit paskatās, lielākā daļa riteņbraucēja, kur katru dienu šeit brauc, viņi jau sapratuši, tur, kur priekš viņiem ir izveidots apliecējuši, tur nevajag braukt. Tur šauri, grubuļaini, nērti, nepāredzami, konflikti ar gājējiem. Un bieži mēs varam dzirdēt, ka riteņbraucēji nekulturāli uzvedās. Bet gājēji nabaga cilvēki, viņi jau ienākot uz šīs ietves no pretējās ielas puses, kādā krustējumā, viņi nekur nevar redzēt, ka te pēkšņi tagad masveidā brauks riteņbraucēji, jo te ir tagad gājēji un velosipēdu ceļš. Pareizi kā būtu darīt? Pareizi būtu pirmkārt jau brīdinoši uz asfalta seguma ar dzeltenajām līnijām, kāds ir vienmēr tajās vietās, kur ir automašīnām, kāds apvedceļš vai izmaiņas satiksmes organizācijā, uzlīmēt dzeltenās lēnes vai pārkrāsot terminēti šīs joslas, jeb ceļu virzienu, virziena maiņu, uz kurien viņš aiziet. To cilvēki nepamana. Viņi atdurās pēkšņi pie žoga. Protams, mēs varam teikt, vajag zīmes skatīties. Šeit man aiz muguras varam redzēt ceļa zīmi, kas norāda, ka velosipēdistiem braukt aizliegts. Bet gājējiem jau ne. Un gājēji iet līdz parka vidum, atdurās pret žogu un pēc tam turpina iet pār zālē. Tas nozīmē to, ka nav domāts ne par gājējiem, ne par riteņbraucējiem. Es domāju, ka ir mums tomēr ministru kabineta noteikumi par darba vietu aprīkojumu, ko kādā veidā vajadzētu darīt tad, kad notiek kādi remonta darbi. Un šodien to var redzēt, ka ne tie noteikumi tiek ievērot, un, protams, noteikumos nevar aprakstīt katras dzīves situācijas, ne Esplanāde, ne Elizabetes iela, ne kādu konkrētu vietu, bet es domāju, ka tiem, kas rekonstruēja, vajadzētu būt arī veselējiem saprātam, kā to apvedceļu, kas ir uztaisīts, jeb tiltiņu, tuneli var izmantot gājēji, mammas ar ratiņiem, cilvēka kustību traucējumiem, riteņbraucēji, tad nedomā. Un tad man kā vienkāršam iedzīvotājiem rodās jautājums, ja būvnieki, kuri būvē ēkas šādi domā, tad cik kvalitīvi vispār būtu ēka, ko viņi paši būvē? Tas nozīmē, ja pa cilvēkiem nedomā šajā situācijā, kāpēc lai domā arī citā situācijā. Tas raksturo pilsētu vidi, kāda mums top un kāda mums ir. Un tā ir problēma visā Latvijā, visā Rīgā. Jāsaka, šī sistēma pagaidām ir noteikti ļoti netraudzīga, es skatījos, ka tiešām grūti ir izbraukt. Māmiņas ar ratiņiem pār šīm uzbrauktuvēm, kuras mēs ar Jurģi arī pētījām, mēģina savus ratiņus uzsumt virsū atmuguriski, jo pat ar ratiņiem, kuriem savā ziņā ir biezāka šīs riepas, pat tur ir grūti tikt virsū. Tad, jāsaka, Jurģim taisnība ar ratiņkrāstu, tas būtu teju vai neiespējami, jo vienīgi līdz ir tik tiešām apmācīts pavadonis. Jāsaka, tāds liels fuj! Fui. Un tāds fui ir, es pateiktu, visā Rīgā, gan rīz visās vietās, kur kaut ko rekonstruē būvē, kur ir kādas izmaiņas satiksmes organizācijā, visvairāk pamatā šajās vietās cieš cilvēka kustību traucējumiem, tad sekundāri mazāks neērtības riteņbraucējiem, vēl nedaudz mazāks ir gājējiem, jo viņi tomēr var pārkāpt, uzkāpt un aiziet, bet vecākiem cilvēkiem vienalga tās ir milzīgas problēmas. Pa māmiņām ratiņiem arī, jā, un pārsvarā prioritāte ir automašīnām. Jo vienmēr ir atstāts tā, ka ar automašīnu var izbraukt, ka automašīna nav jākāp jārā un jāpastumi, ka automašīnai nav jāuzbrauc uz kādu 10 cm augstu segumu, jeb iegrūšām plāksnēm. Tad kas ir prioritāte?
cilvēks vai dzelzgabals. Ja? Pārsvarā redzam, ka dzelzgabals. Vai mēs varam cerēt, ka arī tā situācija mainīsies un tomēr mēs varēsim pārvietoties visi tā, lai visiem ir ērti un galvenokārt arī tomēr droši un neapdraudēsim viens otru? Es domāju, ka jā, tā ir domāšanas veida maiņa un mēs jau varam mainīt ar normatīvos aktus, bet nevar katru detaļu sīkumu aprakstīt normatīvajos aktos. Un es ieteiktu visiem, kas veido šādas te apbraucamos ceļus, pašiem pirmkārt paņemt riteni un izbraukt, paņemt ratiņkrēslus un izbraukt un paņemt bērnu ratus un izbraukt un izstumt. Un saprast, ir labi vai nav labi. Un tas arī viss, vairāk nevajag, es pateiktu, nevajag rakstīt un lasīt kādas notiekumus, paņem un izbrauc. Un viss sapratīs. Tad cerēsim, ka visi atbildīgie tomēr ņems vērā mūsu padomus, paņems savu divriteni un arī izbrauks visu šo viņuprāt izdomāto ērto stratēģiju, kā apbraukt šos šobrīd nepieejamos velospēdes celiņus, lai mēs netraucātu citam, kuri tad izvēlas arī pārvietoties vai ar kājām, vai stumi ratiņus, vai paši atrodas ratiņkrēslā, vai ir uz divriteņu. Un tomēr arī jāpadomā par to, lai mēs kaut kā draudzētos arī ar tām mašīnām, viņi nebūtu tie galvenie notiecēji visā satiksmes kustībā. Mēs ar viesu jums vēlam patīk. Nedēļas nogalē arī jums tā ir droša un tiekamies nākamnedēļ.